Šī ir trešā spēle. Var jūs, kad jau ir trešā? Atpakaļ rīvete atbraukas pie mums. Un, nezinu, jo no paša sākuma savas bija ļoti labi sapratām, kā ledus krīt, cik ātri, cik lēns. Uzspiedām kanādietiem savu spēli un līdz ar to mums ir labi panasās. Jā, bet tiešām vēl pašā sajūta, ka esam šeit modinālā sastāvā uzveic. Jūti, kad viss sanāk un tiešām es biju gaidījusi lielāku tādu pretestību no kanādietēm, bet likās, ka viņas pašas bija apjekušas mazliet, ka neizdodas tik viegli, kā viņas acīm redzot bija gaidījušas. Un tā, tad mēs vienā brīdī varbūt mazliet sasteidzām, jo mums laika deficīts parādījās un tā, bet atkal beidzās tā iedzinām un bija viss ok. Un, jā, bijām tūlu. Likām viņām iespēju. Likām iespēju. Uzdevums uzdevums izdarīts. Tad nākošās spēles divas jāatpūšās un braucam tālāk. Okay.